Šī ir Tunguska meteorītu vieta. Man atkal pakārās dators. Tieši, nezinu, ka man sekot vai tamlīdzīgi. Bet man ļoti, kaut es sāku par Tungusku vakar interesēties vai aizvakar. Un dators vienkārši, internets vienkārši pakārās. Vienkārši pakārās. Kā es kaut ko citurējies, bet kā YouTube vai te es Tungusku meklētu kaut ko tā uzreiz internets neiet. Es nezinu, tā kā būtu, nu... Nezinu, kā to varētu nosaukt, bet, nu, nekas labs tas nav. Totāla kontrola, vienot sakot.